Влага там, это земля, влажная. Надо вот это немножко, но не слишком полить. Да. Потом сантиметр ты делаешь ямку через каждые 2 сантиметра. Ну сколько здесь получается? Через 2 сантиметра, чтобы слишком рядом не было. Так глубина сантиметр. Не одна. Нет, сколько там? Глубина сантиметр. Потом ты кладешь эту семейку. Три дырки. Почему 3 дырки? Надо Cik mēs esam nocirtuši, tik Es ņemu priedi. У меня есть. А больше нет? Es esmu no Liepājas, man ir priedis. Reku, taču te vēl Šodien тоже. А я из Юрмала, пальму давайте. Нет, там приедет. Māja reglima. Koks tas ir skābeklis, tas ir gaiss. Un gaiss tā ir brīvība. Un kurš gan no mums nevēlas būt brīvs? Es katrā ziņā vēlos būt brīvi. Nav nekas briesmīgāks, kā redzēt izcirsts mežus, kur neviens neko vietā nestāda. Kā redzēt aizlaistus mežus. Kā redzēt to, ka mēs tikai ņemam un dabai neko pretī nedodam. Jo dabā un arī tāpat kā visās citās lietās, cilvēku attiecībās, biznesā, visur ir atgrieznisks process. Manuprāt, tas, kā mēs izturamies pret dabu, pret kokiem, tas liecina arī par mums kā par cilvēkiem un par to, kā mēs izturamies pret līdzcilvēkiem un arī īstenībā paši pret sevi. Ir jāiegulda, lai saņemtu atpakaļ. Manuprāt, ieguldīt mežā, ieguldīt dabā, tas ir tajā, ko Dievs pirmām kārtām ir radījis. Tas pat nav pienākums, tā ir sūtība, cilvēku sūtība. Šādas akcijas ir vajadzīgas vairāk un varbūt ne jau tikai akcijas, bet cilvēkiem pašiem vajadzētu rīkoties un iestādīt ne tikai koku, bet vispār padomāt par to, kāda mums vidi ir apkārt. Un tā kā es pats nāku no Talsiem, neteikšu no laukiem, bet no mazpilsētas, es domāju, ka tas nav nekāds īpašs notikums stādīt koku vai vēl kaut ko izdarīt. Es domāju, tam ir jābūt pašam par sev saprotamai lietai. Un to vajadzētu izdarīt katram. Un varbūt tas ir koku sēšana, liekš aizdomāties ne tikai pašam sev, bet kādiem citam jaunam cilvēkam vai jauniešiem, ka tas tu izdarīt pavisam vienkārši. Tu izdarīt ļoti vienkārši. Tas neprasa milzīgas pūles. Un galā pēc pāris gadiem apzinoties, ka šobrīd tev iesātā egle ir 2 reizes par tev garāk. Padarīs tev pašlabāk. Stādam kokus.